atbalsta tīģerīši, šovu piedāvā O-karte. Kristīna, zini, ko es izvilku? No. Portugaļu valodu. Ai, soču pēc. Jā! Tu tiešām dziedās to dziesmu? Jā. Nosā, nosā! Moça, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego aí. Var uztaisīt 10, 1, 10, 2. Jā. Paldies. Nevar skatīties uz saviem, es arī to nedaru. Man bija vienkārši pirmā reize, man liekas, manā dzīvē, kas tā izdarīja. Man vienkārši kaut kas lika to darīt. Ja babas starpēdienē man teica, lai dārā to sajūtu, tā nē, es negribu. Tā nu laidz, būs labi. Ieraudzīmā, man viņa pati vienkārši iznāca. Paldies! Paldies, ka man atbalstat! Jā, vismār grūti izdomāt, ko jums teikt, bet es ceru, ka jūs man dosiet vēl vienu iespēju palikt un parādīt sevi, lai es varu augt un augt un pilnveidot sevi. Tāpēc rītdien ieslēdziet kanālu 2 un atbalstiet mani! Paldies! Atbalsta tīģerīši šovu piedāvā O-karte!